Re! Viss ēters ir te! Bauskāre arī Saulkrastos un Tukumā jau iesniegti pirmie deputātu kandidātu saraksti jūnijā gaidāmajām pašvaldību vēlēšanām. Gada svarīgākais politiskais notikums strauji tuvojas. Pašvaldību vēlēšanas notiks 41. Vēlēšanu apgabalā, jaunizveidojamos novados un 6 valsts pilsētās, izņemot Rīgu. Turpina Madara Līcīte. 5. jūnija pašvaldību vēlēšanās 6 valsts pilsētās un 35 novados kopumā būs jāievēl 683 deputāti. Pašvaldību vēlēšanās vēlētāji varēs balsot jebkurā vēlēšanu iecirknī savā vēlēšanu apgabalā. Vēlētāju uzskaitēja vēlēšanu iecirkņos pirmo reizi tiks lietots elektronisks tiešsaistes vēlētāju reģistrs. Šogad pirmo reizi vēlētāji, kuriem ir balss tiesības pašvaldību vēlēšanās, bet kuri vēlēšanu laikā uzturas ārvalstīs, varēs pieteikties balsošanai pa pastu. Balsošanas materiālus Centrālā vēlēšana komisija vēlētājiem nesūtīs pa pastu, kāds ir citās vēlēšanās, bet šoreiz tas būs elektroniski vēlētājiem uz norādīto e-pasta adresi tiks nosūtīta saitīta, kur būs pieejami attiecīgā vēlēšanu apgabala vēlēšanu zīmes. Un tad tas, kas vēlētājiem jādara, ir jāizraugās tā saraksta vēlēšanu zīme, par kuru vēlas balsot, jāizdrukā un vēl nebūs nepieciešams 2 aploksnes. Pirmo reizi pašvaldību vēlēšanas notiks jaunajās robežās, taču to organizēšanu var ietekmēt gaidāmies Satversmes tiesas spriedumi par jauno novadu karti. Ja Satversmes tiesa jau tagad, pēc tam, kad ir uzsākusies kandidātu sarakstu iesniegšana, apmierinās kādu iesniedzēju sūdzību, kas attiecīgi mainīs administratīvo teritoriju iedalījumu, un tas nozīmēs, ka mainīs arī vēlēšanu apgabalu robežas, tas šajā gadījumā nozīmēs to, ka šajos vēlēšanu apgabalos, ko tas skars, uz ko tas attieksies, vēlēšanu sagatavošanā būs jāpārtrauc, un tiks saimē būs jānosaka jauns vēlēšanu datums. Deputātu kandidātu sarakstus pašvaldību vēlēšanām var iesniegt reģistrētas politiskās partijas vai partiju apvienības. Atšķirībā no iepriekšējām vēlēšanām, šogad vēlēšanu zīmēs tiks drukāts kandidātu sarakstu numurs, kuru noteiks izloze. Vēlēšanu iecirkņu darba laika pašvaldību vēlēšanu dienā 5. jūnijā būs no 17:00 līdz 20:00. Vēlētāji varēs izmantot arī iespēju nobalsot 3 dienas iepriekš. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.